Dzirdēja mūsu kaimiņš. 19 gadi, jauns puisis, bet jau ar vēzi. Ā, jā, dzirdēja to stāstu. Bet tu zini, mums rados arī daudziem audzēji ir bijuši. Tu zini, man arī kaut kā pēdējā laikā viss sāp. Ja nu man arī ir vēzis, tiekam skaidrībā, kā atklāt vēzi agrīnā stadijā. Par vēzi ir pieņemts saukt ļaundabīgus audzējus, kaut īstenībā tās ir dažādas vairāk kā 200 slimības. Atšķiras norise, ārstēšana un prognozes. Kas vien no ļaundabīgu saudzējus? Patoloģiski pārmainītu šūnu nekontrolēta augšana. Vai cilvēks var to pamanīt? Nevienmēr. Taču var novērot simptomus, kas var liecināt par vēzi. Īpaša uzmanība būtu jāpievērš cilvēkiem, kam ir 50 un vairāk gadu. Jo vecāki kļūstam, jo lielāka iespējamība saslimt ar vēzi. Tāpēc piet patīk un sūti šo video saviem vecākiem. Eksperti iesaka divas vai vismaz reizi gadā novērtēt savu veselības stāvokli ar testa palīdzību. Jautājumus piedāvā onkoloģe, ķīmijterapeite daktere Dace Baltiņa. Saiti uz viņas materiālu meklē video aprakstā. Turpat 15. Lapusē ir onkoloģijas modrības karte. To var arī izdrukāt, iedot mammai un tētim, pastāstīt par testu citiem. Tagad par jautājumiem. Tie ir par tavu pašsajūtu pēdējā laikā. Kam pievēršam uzmanību? Vai tev ir neparasti izdalījumi, īpaši ar asinīm? Izmaiņas vēdera izejā vai urinēšanā, veidojumi un sacietējumi, dzimumzīmes un ādas plaisājumi, svara kritums, balss izmaiņas, ilgstoši klepus, rīšanas grūtības, temperatūra, nespēks un nogurums. Pat ja atbildēsi, ka kaut kas no tā, ko pieminēja tev ir, nenozīmē, ka tev ir vēzis. Taču tas ir iemesls doties pie ģimenes ārsta vai ārsta speciālistu uz konsultāciju, parunāt ar kādu pazīstamu mediķi. Anketā ir arī jautājumi par ļaundabīgo audzēju izplatību ģimenes un radu lokā un taviem kaitīgiem ieradumiem. Vai tu smēķē, lieto alkoholu, pārsauļojies, vai tev ir liekais svars vai kāda imunitāte nomācoša slimība. Tas viss var ietekmēt ļaundabīgu audzēju veidošanos. Ko vēl var darīt lietas labā? Neaizmirst par skrīningiem. Regulāri doties pie sava ģimenes ārsta. Piekopt aktīvu un veselīgu dzīvesveidu. Jo nekad nav par vēlu mainīt paradumus un sākt dzīvot veselīgāk.